algienēt, tur vēl algienēt. Es skatos, man nenāk alga. Bet tā sajūta to visu mēnesi dzīvojot, ka tu esi tie parādos un tev tas spiediens uz to, ka tev kaut kad jo es nevaru saprast, cik man tur būs. Es diezgan daudz pavadīju, un es cerēju, ja tur vēl vairāk būs. Bet es sapratu, ja es aizbraukšu līdz Maskavu, tur jau tie interneti nebija tādi. Es iespējams uzzināšu tikai pēc nedēļas. Es to nevaru pieļaut. Man kasās nagi. Pastos, labi, vilciens attiet pēc 15 minūtēm. Es atceros, bija SEB bankomāts centrā tirgu. 15 minūtes. Davai paspēšu. Skrienu, aizskrienu, protams, tur cilvēki priekšā, tur kamēr izturļājās, spiežu pa pogām. Skatos pulkstenī, cik tur palicis laiks, kaut tur 10 minūtes palikuši. Spiežu pogām, un man tur ienāca tā pati parasta alga. 250. Tad 250. Un es tagad domāju, man tur bija jau sakrājis, man liekas, 1000 pāri jau bija parāds. Un es atceros to sajūtu, man laiks apstājās. Domāju, kur lai es tagad nopelnu to naudu? Kā lai es tagad vispār izdzīvoju? Es atceros, pagaid, man vispār vilciens ir pēc 5 minūtēm atienē. Es ņemu skrienu atpakaļ, paspēju vilcienu knapi, ieliec iekšā un es braucu, un man vienkārši, es nezinu, ko darīt. Un es atceros to kaunu pat pilnīgi. Jo man beidzot vecākiem nebija mani jāuztur hokejā. Tas ir dārgs sporta veids. Un 2 gadu laikā, kopš man ir maksājuši, kur es teorētiski varu iekrāt naudu, man ir nevis iekrājumi, bet man ir mīnus. Es nevarēju atzīties, tā nebija opcija.